Latvijā vērojamas izglītības kvalitātes nevienlīdzības pieaugums. Izglītības kvalitātes noslāņošanos laukos un pilsētās. Tas ir drauds vājai reģionu attīstībai un cilvēku resursu trūkumam tautsaimniecībai kopumā. Struktūrālās reformas izglītībā konkurētspējīgs un prognozējums pedagogu atalgojums, mūsdienīgu mācību saturs un infrastruktūra, skolu tīkla sakārtošana pamatā risinās esošās izglītības sistēmas problēmas. Tas, vai šīs reformas būs iespējamas un kādas tās būs, lielā mērā ir atkarīgas arī no jums, pašvaldību vadītāji. Līvānu slimnīcā norisinājusies eiromelanomas akcija, kuras laikā iedzīvotāji varēja bez maksas apmeklēt dermatologu un izmeklēt dzimumu zīmes. Mēs katru gadu izsludinām starp kolēģiem dermatologiem tādu iespēju pieteikties viņu brīvprātīgai dalībai. Un tālāk tad mēs skatāmies tās vietas, kuras nekad agrāk nebija tādas akcijas notikušas, vai arī kur dermatologu pakalpojums nav tieši pieejams. Nu, šogad tad mēs esam šeit Līvānos. Akcijas laikā Līvānos tika izmeklēti aptuveni 100 cilvēki, bet šogad Latvijā kopumā paredzēts nodrošināt bezmaksas dermatologa apmeklējumu aptuveni 2,5 tūkstošiem iedzīvotāju. Ādas veidojumi, tostarp arī dzimumzīmes, ir jāpārbauda regulāri, vismaz reizi gadā, jo pigmentu plankumi un dzimumzīmes var pārvērsties ļaundabīgā formā. Īpaša uzmanība jāpievērš izmaiņām ādas veidojumos. Kā Latvijā parādījās šī akcija, kas jau notiekās 9. Gadu Latvijā, tad statistikas dati liecināja par ļoti strauju kāpumu atklāto gadījumu skaitā. Vidēji kaut kur uz 100 cilvēkiem mēs atklājām no 4 līdz 12 cilvēkiem šo kādu no ļaundabīgu audzēju formām. Dermatologi atgādina, ka ļaundabīgie ādas audzēji pārsvarā veidojas no saules starojuma, tādēļ strādājot un atpūšoties saulē, nepieciešams lietot saules aizsargkrēmus, galvā likt cepuri, bet uz acīm saules brilles. Plānots, ka Līvānu slimnīcas sadarbība ar Derma kliniku Rīga turpināsies arī nākotnē. Mēs noteikti varētu arī atgriezties tādā pašā veidā, un šobrīd mums arī būs arī pārunas ar Līvānu slimnīcas galveno ārstu. Iespējams, ka varbūt tas arī būs arī šogad, pat arī rudenī, ar mazbišķiņu savādāku akciju, tieši piesaistot varbūt uzmanību senioriem, tātad gados vecākiem cilvēkiem, kuriem ādas audzēja risks ir augstāks. Ārsti aicina nebaidīties, bet apmeklēt dermatologu, jo saulēcīgi atklātu slimību ir daudz vieglāk izārstēt. Jāpiebilst, ka šobrīd Latvijā ādas audzēji ieņem pirmo vietu starp visām onkoloģiskajām saslimšanām. Brīvības iela stendē ir pilsētas galvenā iela un to šķērso autoceļš Talsi – Kuldīga. Ikdienā satiksme ir intensīva, kurā piedalās gan vieglās, gan kravas automašīnas. Jau pavasarī notikušajā iedzīvotāju sapulcē stendinieki izteica bažas par gājēju pāreju Brīvības un Raiņa ielas krustojumā. Autovadītāji bieži neievērojot gājēju pāreju. Lai rūpētos par iedzīvotāju drošību, stendes pārvaldes vadītājs problēmai rada risinājumu. Iedzīvotāji bieži viens sūdzējās, ka transporta līdzekļu vadītāji nepalaiž gājējus, šīs pārējas jau pārējie pietiekami plati. Tādēļ mēs nolēmām, ka ir jāuzstāda šeit divu krāsu papildus balsti un arī šis te oranžais mirgojušais signāls, kas pievērš uzmanību, ka tur ir gāja pārēji. Un tas rezultāts ir tāds, ka jā, iedzīvotājs saka, ka ir uzlabojusies situācija un arī blakus esošās mājas iedzīvotāji saka, ka nu, tā transporta plūsma ir šajā posmā palikusi lēnāka, ka es tik ātri nebraucu transporta līdzekļu. Vai bija nepieciešams jūsu prāt? Es domāju, ka jā. Daudz bērni te staigā, atbrauc autobus mums tāpatās, nu, viņi tiem tomēr ir. Es domāju, ka labāk. Vidzemes uzņēmējdienas Valmierā jau 19. Gadu pēc kārtas pulcē dažādas uzņēmējas no visas Latvijas. Divu dienu garumā pasākums, kurā noteikti katrs atradīs ko sevi interesējošu. Šodien Vidzemes uzņēmējdienas atklāja Valmieras pilsētas pašvaldības priekšsēdētājs, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras pārstāvi, ārzemju sadarbības partneri Vidzemes novadu pārstāvi un arī Latvijas Republikas ekonomikas ministrs, uzsverot to, ka jau par tradīciju kļuvušās Vidzemes uzņēmējdienas ir bijis pamudinājums visai Latvijai, jo vadoties pēc Valmieras piemēra uzņēmējdienu tradīcijas tiek iedibināts arī citos Latvijas reģionos. Tas, ka šodien šeit ir vairāk kā 200 uzņēmēji,
nu, ir ļoti labi. Un mēs redzam arī to, ka Valmiera sāk veidoties kā tāds nu, teiksim tā, Vidzemes ekonomiskās dzīves motors. Ja? Tas zināms centrs, kur ir gan attīstīta rūpniecība, gan arī dažādi veidi tirdzniecība, arī citas finanses operācijas notiek. Tā kā es gribētu teikt, ka izskatās ļoti labi. Ar devīzi Vidzemes novada Valmierā dažādi Vidzemes novada iepazīstināt saviem uzņēmējiem ar saviem pakalpojumiem. Un patstāvētajā novada ir apliecinājums tam, ka biznes ir ne tikai Rīgā un reģionu centros, bet arī novados. Dalībnieku skaits ir apliecinājums tam, ka viņas ir vajadzīgs, viņas ir interesants. Un ir tīpaši šogad mēs esam padomājuši arī varbūt ne tikai dalībniekiem, bet arī apmeklētājiem piedāvājot interesantāku šo pasākumu. Es uzskatu, ka viņš ir vajadzīgs. Ir ieinteresēti arī, kā jau minēju iepriekš, ir novadi, kas piedalās ar savu produkciju, tā kā viņas tik tiešām kļūst reāli par Vidzemes uzņēmējdienā. Uzņēmējdiena augošais dalībnieku skaits katru gadu liek domāt par arvien lielāku pasākumu organizēšanu un varbūt pat Vidzemes uzņēmēju ekspo. Tas ir jauns izaicinājums, protams, mēs domājam uz Latvijas simtgadē, kad īpašu biznesa fórumu izveidot, ja, jau kā jau šeit ekonomikas ministrs minēja par Valmiera Expo, ja, tā kā mēs domāsim, bet redzam, ka tas ir nepieciešams, ja, jo paplašinās un biznesam ir ko parādīt un arī pārējiem ir ko redzēt, kas pie mums notiek, varbūt mēs pat ikdienā nezinām un neredzam. Savu produktu uzņēmumu vai novadu popularizēšana, jaunu kontaktu gūšana un pozitīva atmosfēra – tās ir galvenās lietas, kas šogad kā jau katru gadu raksturo Vidzemes uzņēmējdienas. Tāpat šogad uzņēmējdienās jaunums būs kultūras programma, kas dalībniekus un apmeklētājus priecēs sestdienā. Uguns un skulptūra, jā, tas patiesi ir savienojami. To izmantojot pavisam vienkāršus materiālus, armatūru, degmaisījumu un sauso spirtu, pierādīja Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolas audzēkņi un pedagogi. Eiropā šādu skulptūru izveida gūst ar vien lielāku popularitāti, Latgales tēlnieki sarosījušies vien pirms dažiem gadiem. Tēlnieciebā nezabeidzās ar molu, kūku vai akmiņu, jā, tas ir modernie materiāli, kas, principā, uguns skulptūras jau, es domāju, ka pasauli ir ļoti plaši izplatīts. Arī Lindars Kazlovskis atsoka pie mums Latgaļī to visu diezgan aktīvi jau vairākus gadus es to daru. Lai mudinātu reģiona jauniešus apgūt skulptūru veidošanas un kompozīcijas prasmes, šogad mākslas skolā īstenot arī jauna izglītības programma tēlniecības objektu dizains. Skulptūras izveidē gan piedalījās arī citas mākslas nozares apgūšie audzēkņi, visi kā viens atzīstot plenēri ārpus skolas sienām motivēt teorētiskās zināšanas papildināt ar praktisko pieredzi. Neinteresējās jaunieši īpaši kaut kur iziet ārā, vēl kaut kur tagad tie sociālie tīkli un tā tālāk arī pasākumos negrib piedalīties. Nu, tagad kaut kas jauns, jūs domās, kāpēc gan ne. Ir ideja, projekts, tāds jāiztenojas. Iepriekš mēs arī bijām taisījuši šeit pat blakus skolai citu skulptūru. Tur bija kā kapnes no uguns. Arī, nu, tas bija kā eksperiments vairāk. Un tagad jau taisam kaut ko lielāku. Arī izmantojam vairāk tā sausa spirta, tāpēc tas arī dod kaut kādu pieredzi, ka strādā tā jomā. Pacietība un rūpība 4 stundu garumā vainagojās ar 12 metrus gara stilizēta zalkša izveidi. Zalktis ir saules sargātājs un simbolizē gudrību. Savienojumā ar uguni skulptūra radīja sirreālu noskaņu, tā dega tikai 7 minūtes, taču tas bija pietiekami ilgs laiks, lai klātesošie gūtu neaizmirstamus iespaidus par pārsteigumiem bagāto uguns stihiju. Īpaši patika, kad tā forma un tad tā uguns nāca lejā un tāda sajūta bija vēna, tas ir atspulks ūdenī vai ēna, uguns ēna, skaisti. Man pat patīk, viņš ir tāds mass un intīms, tas ir līdzīgi kā kamermūzika, kad ir, lūk, ir lielas zāles publika, kad es tiek saicināta, vai arī, lūk, šādi mazi notikumi, kur ir nav daudz skatītāji, varbūt arī dalībnieki nav daudz, un tam ir cita garša. Un viens no lielākiem pārsteigumiem, protams, ir izdegušo zoda. gadījumā, bet nu laikam bez to neiztikt, bet nu es izvērās, ka cilvēkiem visiem patika, nu vajadzēs pīstrodot pie tehnikas, ja tad jau viss būs kārtībā nākušu reizi. Pirma elementa ugunsvarenības sasaisti ar senlatviešu zīmju elementiem Rēzeknē varēs novērtēt arī turpmāk. Pie tam mākslas skolas mācību spēkiem jau tapušas idejas par kopīgu sadarbību ar Rēzeknes mūzikas vidusskolu, papildinot uguns skulptūru šovu ar literārām un muzikālām performancēm.
Ne tikai domāt zaļi, bet arī rīkoties. Tā par savu saimniecisko darbību izsakās Oskars Mežnieks, kurš dzīvo Daugavpils novada Ambeļu pagastā. Laukos viņš radis dzīves piepildījumu, jo šeit visur iespējams paveikt pašam, tikai jābūt vēlmei darīt. Meistarklases, kurās māca tēst un ar cirvi apstrādāt koku, rīkotas arī iepriekš. Galvenais mērķis tām ir sniegt praktiskas iemaņas, kā arī veikt zināšanu un kontaktu apmaiņu. Pamatdoma ir tāda – palīdzēt čaļiem, nu vispār cilvēkiem, kas grib pavākties uz laukiem, saprast, ka viņi nav vieni. Ka arī nu, ir domu biedru grupa, kas jebkurā laikā varēs palīdzēt. Nevis vienkārši pablogot padomus, tur, dom, nu, kā saka, kaut kādā internetā, bet reāli ir sarunāts, ka ja kādam kaut ko vajadzēs. Sajieta laikā maijā 7. Dienās Oskara mežā certot ar cirviem no melnalkšņa baļķiem izcirsts mednieku un nāmiņš. Iepriekšējā meistarklasē uzcelts sienašķjūnis, kā arī likti pamati citām saimniecības sēkām. Kā dzīst Oskars, visas vajadzīgās iemiņas nāk ar laiku un smagu darbu. Un ja paņem, teiksim, kārtīgu cirvi rokā vienreiz, tad ir, teiksim tā, ir tikai ceļš uz progresu. Tu vari tikai mācīties uz augšu, uz augšu, uz augšu. Un nevar vienreiz pamēģināt un uztaisīt šitādu. Tu vari saprast principus, bet tev būs jānotieš hektāri koka, lai to visu panāktu. Kopumā meistarklašu sajiets pulcējis 40 vīrus no dažādām pasaules valstīm – Zviedrijas, Norvēģijas, Rumānijas, Ungārijas, Vācijas un citām. Ataicināts bija arī meistars no Guļbūvju asociācijas skolas Gabrielā Kanādā. Organizējošo sajietu Oskars nebija gaidījis tādu atsaucību. Es cerēju, ka atbrauks kādi 10 cilvēki un principā mēs 10 cilvēki neko te neizdarītu. Mēs te nu, paburzītos, teiksim, divas dienas un nāktos izklīst, bet atbrauca 40 cilvēki. Vienkārši vaiprātīga atsaucība. Ne katrs var no pilsētas atgriezties un palikt uz dzīvi laukos. Arī Oskaram, lai ķertos klāt pie smagajiem tēšanas un kokapstrādes darbiem, vajadzēja lielu gribas spēku un vēlmi mācīties. Jābūt ir tam puiciskajam, kāpēc. Vajag zināt. Un ja tu esi iegājis mežā, nevis nu, skatīties, nu, es nezinu, vienkārši tev ir jāredz. Katrs koks jāpazīst, vajag interesēties. Nu, Wikipēdija tev to nepateiks. Un vēl neviens nav iemācījies būvēt, skatoties YouTube. Sajieta gala rezultāts – mednieku namiņš ir unikāla un ekskluzīva būve. Otras tādas Latgalē nav. Amatu apgūšanas domu biedri uzskata, ja kādam vēl būs interesanta ideja un materiāli darbu veikšanai, kopīgi sajieti notiks arī turpmāk.